Bet Latvijas televīzija gaidāmajās svētku brīvdienās sagatavojas bagātīgu latviešu filmu piedāvājumu. Skatītājiem būs iespēja noskatīties gan pēdējo gadu kino, piemēram, Alikses Zariņas komēdiju drāmu Blakus, gan mūsu kino klasiku. Protams, neiztiks arī bez leģendārais Jāna Streiča kinolentes Limuzīnas Jāņu nakts krāsā. Bet 24. jūnijā pirmizrāde piedzīvos Latvijas televīzijas un studijas Visio dokumentālais darbs ciklā filmas Arheoloģija. Šoreiz par Vara Braslas mākslas filmu Aija. Varis Brasli ir vienīgais režisors, kurš vēlējies pārekranizēt klasiskus latviešu literatūras darbus, arī Jāņa Jaunsudrabiņa smalkos psiholoģiskos tīmekļus, ietērpjot savam laikam modernā un niansētā melodrāmā. Filma pirmizrāde piedzīvoja 1988. Gada 19. Februārī, un tagad pēc 35 gadiem Agita Cāna Ķīle un Daira Ābolina šķetina filmas tapšanas apstākļus, satiekas ar darba veidotājiem un skaidro, kur meklējama filmas veiksmes atslēga. Arī galvenās lomas atveidotājai Zanai Jančevskai šis darbs bija īpašs. Es nezinu, kādas lomas es būtu varbūt nospēlējusi, ja man pēc tam neasociētu ar Aiju, ka es esmu tādu, kurai jāspēlē šīs trakās. Bet mammu tev piestāv, es atvainojos. Kāpēc? Nē, man liekas svarša loma. Tad viņa ir skaista loma, viņa ir liktenīga loma. Bet labi, jautājums, kādas lomas tu gribētu spēlēt? Vai būtu gribējusi tad? Kaut ko varbūt mierīgāku? Garīgāku, tā.